Latvija varētu piešķirt patvērumu 15 afgāņiem un viņu ģimenēm, kas palīdzēja Latvijas Nacionālo bruņoto spēku kontingentam Afganistānā. Par patvērumu piešķiršanu tiks lemts likuma noteiktajā kārtībā, taču šo cilvēku izvešana no Afganistānas būs problemātiska, ņemot vērā situāciju šajā valstī. Saimas ārlietu komitejas priekšsēdētājs Rihards Kols uzsvēra, ka situācijā, kad tiek prognozēta miljoniem liela bēgļu plūsma no Afganistānas, no Eiropas līderiem ir dzirdams, ka pieeja migrācijas politikai, kad tā bija 2014. Un 2015. Gadā, kad Eiropā ieplūda visas bēgļu plūsmas, nav pieņemama. Turcija un Grieķija jau būvē žogus gar Irānas robežu un uz robežas ar Turciju attiecīgi. Atbildot uz jautājumu par Latvijas nostāju attiecībā uz talibiem, Rihards Kols uzsvēra, ka Eiropas Savienības dalībvalstīm vēl būs jāskaņo kopīga nostāja šajā jautājumā. Iepriekš Eiropas Savienība bija atzinusi talibus par teroristisku organizāciju. Bēgļu vidū, kur ir iestrēguši starp Latvijas un Baltkrievijas teritoriju, atrodas 27 bērni. Četri no viņiem ir jaunāki par 3 gadiem. Sabiedriskās organizācijas pārstāvis grib palīdzēt bēgļiem, Egils Grasmanis pastāstīja, ka neitrālā teritorijā šobrīd atrodas 83 cilvēki. Tie visi atrodas robežsargu un medpersonāla uzraudzībā. Sestdien viens nelegālais bēglis tika nogādāts Daugavpils reģionālajā slimnīcā, taču tika atzīts, ka hospitalizācija nav nepieciešama. Robežsardzē esam noskaidrojuši, cik daudz cilvēki tur atrodas, kas viņiem ir nepieciešams, un tā tālāk. Pirmajā vai otrajā dienā, kad situācija tika izziņota, nopirkām ūdeni, nopirkām lietus mēteris 41 cilvēkam, savācām no noliktavas drēbes, savācām bērnu drēbes, un to visu nogādājām robežsardzē. Vakardien mūsu meitenes arī bija aizbraukušas uz veikalu, reaģēt uz notikušo apspriedi iekšlietu ministrijā, kur daudzas sabiedriskās organizācijas izrādīja vēlmi atbalstīt bēgļus, tostarp arī mēs. Vakar mēs iepirkām produktus uz 180 eiro un aizvedām tos robežsardzē. Ūdeni, konservas, rīsus. Tagad trešais posms. Mēs šodien paziņojam, ka mums var nest siltas segas un guļamaisus. Latvijas Sarkanā krusta Daugavpils komitejas birojs atrodas 18. Novembra ielā 197 V, bijušā spēcskolas ēka. Viena no aktuālajām tēmām ir arī jautājums par pazudušajiem bēgļiem, kuru skaitā ir arī sievietes un bērni. Vai šie cilvēki ir iekļuvuši Latvijas teritorijā? Detalizēta reportāža par nelegālajiem migrantiem uz Latvijas-Baltkrievijas robežu skatām piektdien, nedēļas apskata izlaidumā. Viens no galvenajiem izaicinājumiem Daugavpils reģionālās slimnīcas darbā joprojām paliek Covid slimnieki. Neskatoties uz to, ka koronavīrus pacientu skaits ir samazinājies, tie nāk stacionārā ar ielaistu slimības gaitu. Pieplūdums nav tik liela skaita ziņā, bet smags pacientu stāvokļa ziņā. Pacienti nonāk smagākā stāvoklī. Ja runājam par vecumu, tie šobrīd ir no 19 līdz 82 gadus veci. Pēdējā laikā sāka ienākt jaunāki pacienti. Lai gan iepriekš vasarā pacientus jaunākus par 40-45 gadiem nemanījām. Ja agrāk Covid pneumonija tika tomēr fiksēta agrākā fāzē, kas ļāva smagāko slimības posmu novērot un stabilizēt jau slimnīcā, tad tagad nereti cilvēki ienāk ļoti smagā stāvoklī, kam diemžēl seko letāls iznākums. Slimnīcas vadītājs neizslēdz, ka sakoties jaunajam mācību gadam situācija var pasliktināties, un viņaprāt testu ieviešana skolās nav panacēja ciņā ar šo viltīgo vīrusu. Tas ir tikai uz pusi liederīgi. Ir zināms par to situāciju, kas ir pat laban, pateicoties testam. Jā, tas saka, ka pat laban COVID-19 nav noteikts, bet tas nenozīmē, ka pacients jau nav paspējis inficēties un vienkārši tobrīd vēl nav notikusi slimības inkubācija un vīrus nav ticis līdz siekalām. Ja bērni sāk slimot, un tas sāksies paralēli mācību gada sākumam, paralēli rudens sākumam, tas var ietekmēt slimības straujāko izplatību sabiedrībā. Jo nesaslimstot smagi, tie varēs lieliski izplatīt šo slimību tālāk. Skolēni, diemžēl, var būt tie, kas rudenī var dot stimulu lokāliem slimības uzplaiksnījumiem. Viss tas gan ir paredzams, mēs to jau visu gaidām, un sākam tam gatavoties gan infrastruktūras, gan logistikas ziņā. Un saprotam, ka no tā, ka bērni būs vīrusa izplatītāji, no tā nevarēs izvairīties. Nevelti, arī daudzos valdības lēmumos, ka datums tiek likts 1. oktobris. Koronavīrus gan nav atcēlis citas saslimšanas, kuras pandēmijas laikā bija aizgājušas otrajā plānā. Rezultātā ir palielinājies pacientu skaits ar ielaistām slimībām. Šobrīd gan Daugavpils reģionālās slimnīcas uzņemšanas nodaļa strādā savu ierastā režīmā. Lai gan vēl nesen ar šo slimības nodaļu gāja līdz 150 pacientiem. Vai tas ir klusums pirms vētras, laiks rādīs.
Kopš šodienas Latvijā sākusies Latvijā lielākā COVID-19 testēšana, domāta skolēniem un profesionālo izglītības iestāžu audzēkņiem. Paredzams, ka jaunajā mācību gadā skolēni regulāri varēs kārtot testus, ja vien tie nebūs vakcinējušies vai pārslimojuši COVID-19 pēdējo 6 mēnešu laikā. Daugavpilī testēšana vēl netiek veikta. Nedēļā Latvijā plānots testēt aptuveni 200 tūkstošu skolēnu, bez šaubām tas būs izaicinājums gan pakalpojumu sniedzējiem, gan izglītības iestādēm, gan bērniem un viņu vecākiem. Galvenais testēšanas veids būs iekalu testi, bet ja nepieciešams, tiks izmantoti arī PCR testi. Paraugu vākšana notiks noteiktā dienā un laikā, par kuru mācību iestāde informēs vecākus. Liela apjoma un laboratorijas kapacitātes dēļ mācību iestādēm būs stingri jāsako noteiktajam grafikam, un testēšana citā dienā vai laikā nebūs iespējama. Bērnu testēšana speciālās mācību iestādēs sāksies 1. Septembrī. Mācību gadu uzsākot Daugavpilī pret COVID-19 būs vakcinējušies vairāk nekā 70% pedagogiskā sastāva. Skolu tehnisko darbinieku skaits, kas ir vakcinējušies šobrīd mērams aptuveni 61%. Divās pilsētas vidusskolās un salu skolā vakcinēto pedagogu skaits sasniegs 80%, bet vēl 12 pilsētas skolās uz 1. Septembri būs vakcinēti jau 70% skolotāju. Pirmskolas izglītības iestādēs mācību gadu sākumā būs vakcinēti 53% pedagogu un nedaudz vairāk kā 51% tehnisko darbinieku. Atgādinām, saskaņā ar pieņemto lēmumu vakcinācija pret koronavīrusu ir obligāta noteiktu profesiju pārstāvjiem. Šajā sarakstā ir arī vispār izglītojošo un profesionālo skolu pedagogi, kā arī augstāko izglītības iestāžu pārstāvji. Daugavpils cietoksnis ir iemīļota turistu apmeklējuma un pilsētnieku pastaigu vieta, un no rītdienas tajā atverās jauna vēsturiskā ekspozīcija – Nikolaja vārti durvis pagātnē. Nikolaja vārti pārsvaru viņa tā kā skatās, viņa ir vērsti uz to bīstamāku posmu. Tais laikos bīstamākais virziens ir Francijas virziens, jo šis cietoksnis kā tās viņš bija būvēts, lai aizsargās pret Napoleona armiju. Un Nikolaja vārti varētu būt tie pirmie, kas varētu sagaidīt ienaidnieku. Tāpēc arī vārtos ir iebūvēta sānu telpas, kas sagrāk bija izmantotas gan kā sardzes mājas priekš karavīriem un priekš virsniekiem atsevišķas telpas. Un turpat arī bija papildus telpas, izlaicīga ieslodzījuma telpas. Ja? Nevēlte arī šodien karavīri ir tie, kas ekspozīcijas apmeklētājus sagaida pirmie, jo militārā pagātne ir neatņemama cietokšņa sastāvdaļa. Te var tā kā ienākt un ielūkoties tajā pagātnē un īpaši redzēt pagātni caur priekšmetiem, ja, vēsturiskajiem, kas arī stāsta paši. Ja, un pēc mēs arī sakrājam tādu ekspozīciju, kas tiešām stāsta cilvēkiem par gan 19. Gadsimtu, gan par 20. Gadsimtu, ja, kad cietoksnis bija visu laiku izmantots, kad te stāvēja vairākas armijas, ja, un ne tikai Krievijas impērijas armija, ja, gan Latvijas armija, gan Vācu armija un tā tālāk. Ja, un, teiksim, ka šeit puiši mums stāv padomju armijas pārstāvi, ja, ka arī viņi tie pēdējā armija, kuri izmantoja cietoksni kā militāro tādu karabāzi. Apskatāmas būs arī šī laika sadzīves lietas un saglabājušies eku elementi. Ekspozīcija tapusi gan pateicoties neskaitāmajiem vietējo iedzīvotāju ziedojumiem, gan arī atradumiem, kas atrasti veicot cietokšņa teritorijā esošo objektu renovācijas darbus. Ekspozīcijas svinīga atklāšana notiks rītdien, 24. Augustā 2014. Un turpmāk to būs iespējams apmeklēt Daugavpils cietokšņa kultūras un informācijas centra darba laikos.